slimnīcā. Man bija divas operācijas un atgriezos darbā februāra pēdējā dienā, pirmā māra. Bet tas bija jau ar sporta koordinatoriem runot šīs pasākuma plānas. Nu, es nezinu, ejam varbūt uz priekšu. Sīši viss varbūt ir... Jā, es saprotu, tomēr sapratīsimies, jā, viņš mūs interesēs atbrīcēt, jā. Nu, pastāstiet mums par to, par kā mēs startēsim, cik komandas un kā mēs tur jādām. Tātad, par runājumu par Republikas sporta veterānu sporta spēlēm, es iesniedzu vēstulīti priekšsēdētājām. Priekšsēdētājs novīzēja vēstulīti par Republikas sporta veterānu sporta spēlēm izglītības un sporta komitejai, kur bija rakstīts divi varianti. Pirmkārt, aizpils novads startē pilnīgi atsevišķi ar savām komandām par sporta veidiem. Nu, tur bija arī izskaidrs, tur bija arī izskaidrojums, tātad jāsamaksāja kolektīvā biedrmaksa, dalības maksa individuāliem sporta veidiem, komandām, jāmaksā tik un tik. Otrs variants bija, kad varbūt aizpils novads startē tā kā bijušā Liepājas rajona komandā. Šo variantu nedaudz tā kā atbīdīja, visi saprat tajā brīdī, ka startēja skaistlis novērts. Tālāk gāršie vēstulīt uz Finanšu komiteju. Tad, kad Finanšu komiteja apskatījās apmēram, cik tās izmaksas varētu iznākt, lai braukt uz Madonu, uz Daugavpilu, uz Ventspilu, uz Jelgavu produktu, jo arī visos sporta veidos nav jāpiedalās, kaut arī mēs piedalāmies 4 un 5. Tad palikt pie tā, ka tomēr ir vēl šogad jāpadomā, un tā kā bumbas spēlēs būtu jāpiestartē pie Liepājas rajona, jo atsevišķi bumbas spēles mēs komandas nevaram savākt par vecuma grupām. Basketbola nevar? Nu nevar. Un šod, tagad 10. martā es mēģināju sarīkot aizpils novada atklātos senioru sporta dienu. Jāstāk tā, tas sākums bija tāds diezgan neveikums, vai nu mēs bijām tā gatavojušies tā kā, ar atklāšanas parādu, tur bija arī Londres Valdnās meitenes, kuras tā kā gribēja uzstāties, tur bija volejbols, tur bija basketbols. Basketbolā piedalījās aizpils meitenes, bet viņus nevar savākt to vecumu grupu, ko ir vajadzīgi. Tur ir pa vecumu grupām. Kur tas Tā aizvada internetā bija, apišas bija, rajona avīzē bija, rekursenē bija, jā, bija, bija. Volejbolā piedalījās tikai Cīrava, Cīravas komanda piedalījās, un vēl bija tāls futbols, tad bija, teiksim, drobiņiem pret Cīrava aizput bija sajauktā komanda. Aizpils pagasts, jā. Bija visvairāk piedalījās aizputniek un aizputs novads Novusā, nedaudz Šakā, nedaudz Dambretē. Jā. Es saprotu, ka to mēs nestartējam šogad, jā? Asīšu aizputs novads pieņēma lēmumu, ka nē šogad, uz nākošo gadu. Leips kungs, nevar neko par to lietu, jūs jau esat uz rīkot. Man ir informācija, ka ir pieteikts Leips kurzem sports. Nu jā, nu tāds jau visur ir pieteikts, bet aizpils novads mēs runājam. Es brīnos, kāpēc nav pieteikts aizpils novads. Nu tāpēc es prasu. Es izstāstīju variantus. Visu laiku. Es nācu ar saviem priekšlikumiem izglītības sporta komitejā un finanšu komitejā. Tagad, kad paskatās to tabulu, tā mazo grupiņu, ko mums būtu jāstartē, tos paši vecumnieki, Baldo un visi tie mazie pagastiņi, kas tur ir, kā viņi skaisti izskatās tai, vai ne? Un tā parāda, kas notiks Jūrmalā, mūsu priekšsēdētājs tur neies mūsu novad priekšā, jā. Mēs kādu vietu liet, ja tur nostartēsim, vienalga un pa novadu mēs tur startēsim. Tad mēs varam atgriezties. Visi tos 3 gadus kājas tiesātās sacensības man kauns vienkārši ir. Varam startēt atsevišķi Šakā, Jānis var, Dambretē mēs varam. Vietlētikā, ja mēs varam, daram tā. Tur taču jūs pats zināt, ka tur nekāda izdevuma lielie nav, nu. Nu, dalības maksa 6 lati, nu, no cilvēku un transportu. Bet cik jūs te maksājāt, kur startē leist, kur zemē basket, futbolu, viss šitē, cik tur lati jums jāmaksāja, vai ne? Man neko nemaksā. Un kādā līmenī tur viss notiek, tas dara? Man neko nemaksā, personīgi, man neko. Jo rekur zemē nekas cits nav, tik leist, kur zem sports visu laiku. Man neko nemaksā.
tur ir tas, tur ir tas, un tur ir tas maks laikā pat viss nav. To vajag palikt malā, tas bijušais Liepājas rajonas, to liekam viss malā, mēs runājam tādu par aizstūtas novadu. Nu, jā, tāpēc es runāju, bet nu, tur atkal visu laiku būs lēst, kur ir sports, tāpēc? Jūs tur esiet tagad, nē, tam ir tā, kur mēs esiet tiešām par klubi. Aizstūtas novadu sporta centrs pilnīgi atsevišķi taktē. Lūdzu, nav nekādu. Tās ir pašvaldības sports spēles, to nu gan es nesaprotu. Pat tiešām domas vadībā, tas tur neko neizsaka, neko tur nevajag rajonu novadu, nekur publicēt tā. Par to mēs runājam, divi varianti bija kirstenā. Jā, vienāšu budžetu pasteikšu, šis jautājums bija par seniošiem spēlēm, un pasteikties arī to satālus, kurā vietā ir, un pasteikties arī, nu, kur cilvēki varētu iedalīties, kur tie būtu. Un tad cilvēks vēl patiešām bija grūti, tas saraksts tad, ja būs, tad saraksts, cik tad īsti brauc, kurā spēlēm, uz kuriem mēs braucam Daugavpilu, mēs braucam, vai Jēkabu, kuri Madona vēl bija prot. Uz Madona riteņu braucēja, brauc. Jā, labi, riteņu braucēja, kas Daugavpilē ir? Lētais un dārgais, mēs it kā izvēlējamies lētu, ja kā arī šobrīd, par ko jūs šobrīd stāvēja, ja? Jo dārgais variants, mums tā ir pastāvējot, ja? Te ir jāmaksā vēl par pārredzēšanu, par kā. Šodien ļoti daudz reizes šeit ir izskanējis vārds lejas kurzemes sports. Mazāk es dzirdēju lejas kurzemi. Un mēs šeit tagad tā aprunājamies un domājam, vai tiešām tā bija nopietna kļūda, veidojot pilnīgi jaunu struktūru sporta centru, aizkupes novada sporta centru, kā iestādi, kā pašvaldības iestādi, iekļaut šo jēdzienu lejas kurzem iekšā. Cilvēkiem šobrīd, acīm redzot, reizēm tas jauc prātu, un reizēm kāds to var izmantot šo neskaidrību, šo varbūt terminu vienādību var izmantot negluži godprātību. Viņš jau ir izmantot. Un vienkārši varbūt visi par to nezin, bet es pateikšu skaidri, lai cilvēks saprast, kas ir kas. Ir nodibināta iestāde, pašvaldības iestāde, aizputes novada sporta centrs lejas kurzeme. Tas ir nosaukums. Tas ir tā kā aizputes pilsētas bērnās pasacīja. Ja? Vai kaut kas? Vienkārši nu, sunī vācija. Bet un šo sporta centru mums gan bija vienā domas sēdē, ja, varbūt atcerēties, ka sekoja līdz, ka tika arī ārkārtas sēdes sasaukt, ja, ka bija neskaidrīt par šiem jautājumiem par konkursu rīkošanām tā tālāk. Ja. Bet tā vai savādāk bija tā, ka ir apstiprināts, ka šo sporta centru vada un šī sporta centra direktora ir Arda Stulpa. Ja, tā cilvēks, kura līdz 2012. Gada 1. Janvārim oficiāli skaitījās SIA lejas kurzemes sports vadītāji. Tāda SIA vairs nav. SIA tad tas bija Liepājas rajona pašvaldības SIA. Tā kā mums, piemēram, ir tagad aizmūtē, piemēram, ir mūsu komunālais uzņēmums ir pašvaldības SIA, tāds ir viņš iestādi, tā tas bija. Ja. Mums nav, tāda vairāk nav, mums ir pašvaldības iestāde aizmūtes sporta centrs. Lai nerastos neskaidrības, paralēli, darbojas. Kā jau šeit minēja, ar adresi Liepājā Graudu ielā, pavisam cita organizācija, kas saucās Lejas kurzemes sports. Tā ir biedrība, kura organizē pasākumus bijušā Liepājas rajona teritorijā, tagad sporta lietas, sacensības, mačus, tiesāšanas un tamlīdzīgas lietas. Tā ir, teiksim tā, es viņu nosaukt par privātu struktūru. Nu, bet viņa tā ir tāpēc nosaukt, viņa tā ir. Viņa tā, viņa reģistrēta oficiāli, ja, un šīs biedrības, tātad es saprotu, ka biedre ir arī biedre Arta Stulpa, un ja tur ir, es nezinu, pārējais sastāv kāds, ja. Kāpēc ir grūti reizēm strādāt? Tajās brīžos, kad tu kaut ko labi dari un kad tev liekas, ka tev vārši kādu patronāks, ja? Tā vienkārši kaut kā sakot, ja? Zūda tā vieta kā uzticība.
un es sev pieķēju pie tās domas, ka man reizēm ir tā, ka man reizēm kaut kas negribas darīt. Un man pārmet tagad vēl vakar liekas zālē. Kāpēc tu mums nepateici? Kāpēc mēs nenorganizējam veterānu? Es mums nomēr veterānu volejbola komandu. Mēs viņš nāk uz zālē, kā tu vakar tevi būtu. Es vakar dabūju to suņu mugurā un es arī pačiem pateicu. Man kaut kā, ir kaut kāds klikšs iestājies un es vairs nespēju, jo nevaru. Jo es skaidru gaišu zinu, ka likumā par amatpersonu interešu konfliktu novēršanu, kas un kā ir rakstīts, arī man ir iecer personīgi dibināt savu sijā, teiksim, jā, šajās dienās. Jā, bet nē, tam būtu pilnīgi sakars ar sabiedrisko darbību, pilnīgi citās nozarēs pat neizglītībā, bet es zinu to, kā man šeit paskaidroja arī domas juristi, jā, kāds ceļš man būtu cauri izielams, kas man ir jādara, lai es nenokļūtu interešu konfliktā. Un ja domas deputāti nenobalsos par to, ka tirgus drīkstās sijā taisīt, jā, tur man nekas neiznāks, jā. Tā ir pašā laikā mums šobrīd, tātad, ir viens cilvēks, kas sēž divos krēslos un organizē pašvaldības naudas nokļūšanu biedrības kasē, organizējot sacensības. Jūs man varat pārmest kaut ko, bet es to nesaprotu un atceptos saprast, jā. Man tādu lietu kārtību nav skaidra, un pie tam, ka tās ir viens un tāds pašs personas, es vienkārši brīnos par to, kāpēc šis jautājums vēl nav pacelts līdz tādām līmenim, ka par to interesējās, teiksim, attiecīgās institūcijas, kurām būtu šādi interešu konflikti jānovērš. Man, piemēram, izsauca pagājušajā uz knābu, jā, par Štrundienu. Par to, ka man arī domas priekšētājs iedevas atļaujot pilnīgi ministrijas rīkojumu, jā. Bet šīnī gadījumā es tā kā bišķi nesaprotu, kas notiek, jā, vai tas ir speciāli kaut kas, tiek veidots vai kaut. Man šādās apstākļos ir ļoti grūti strādāt, un jau vienreiz es jau domāju teicu, ka es labprāt gribētu, ka izglītības lietas un sporta lietas nošķir, jo, nu, ir, es tikai darīju to darbu, par ko es nevaru uzņemt tās atbildību garantiju, jā. Un man liekas, ka šajā apstāklī, ko es tagad jums izstāstīju, varbūt arī slēpjās šī problēmas sakņa. Un tie daudzie jautājumi, kuru dēļ mēs šodien šeit esam atnākuši. Ja tas nav tā, jūs sakiet. Bet mēs esam šeit, lai runātu atklāt valodu, jā? Es arī kāpēc pie koņām, es bieņēmu dienestā un griezos pie diviem advokātiem, kā es nokļūju kā amata personu šim jāmatā, es aizdāju ieņēmumu dienestu, kur ir korupcijas speciāla nodaļa. Es aizgāju un prasīju, kā man tagad darīt, vai man jāraksta iesniegums, un es nedrīkst atrasties biedrībā, vai kā man rīkoties. Viņi man izskatīja visu likumus pa punktiem, viņi pateica, tu biedrībā var sastāvēt kā valsts locekli, un tev ir arī to strādāt šī decentrā. Ja jūs man te negribiet redzēt, lūdzu, bet ir daudz tādas lietas, tad iestrādātas, ja, no kurām tad ir jāapkalpjās nedaudz. Ja man, teiksim, jūs ļauti vismaz Latvijas olimpiādu novadīt, jo es esmu uzņēmusies un man ir uzticēts tas izdarīt. Ar te lielāko daļu tā darba, kas bija jāizdara olimpiādas pasākums organizējot, jau izdarīja, kamēr tu biji slima, jā? Nē, es nevienu kāpēc. Un piemēram, lūdzu atvaino, ja? Vēl kas, kāpēc tā uzticība kaut ko priekšam nobeidzējās, ir ārkārtīgi savādi apzināties, ka cilvēks ir slims, ka viņam ir operācijas, ka viņš nevar būt darbā, un darbs vispār praktiski, nu tā, ir pamestas, kāds viņš ir bijis, ja? Un tajā pašā laikā biedrības pasākumi notiek. Viss tiek, nu, beidz, viss pieredz pasākumi, viss notiek, jā. Tur ir galvenie tiesneši. Grūmiņā cilvēki visi galvenie tiesneši, tur bija katrā sporta veidā, es tiešām biju priecūt slimnīca, un es ne... Nē, to vajadzētu uzmanāt visnāk, ka tā, nu, te, vispār, tā lieta nav fīja, jā. Man ir galvenie cilvēki. Lai zinām, lai runāt cilvēku, es jūtu laiciet, lai runāt cilvēku. Man, pēc, Alfred, atbrauk, man, tev ir noslēgums, jā. Mans. Es esmu parasts pilsonis, tikai treneris, un katram demokrātiskās valsts pilsonim var būt savs viedoklis. Man ir tāds viedoklis. Tik tiešām Linārds aizsāk tādu lietu, viņš saka, kaut kas pamatā ir pavisam cits, kāpēc mēs te esam sanākuši, kāpēc viena puse ir tāda pozīcija, viena opozīcija, it kā. Es jums tikai neapvainojās tās personas, ko tas tēmēts. Man nekas nav pretī, bam. Vienīgā man, pret Artis kundzi, nekas kā pret personu, pret darbību gan. Bet es jums pateikšu, no kā šitas sācis ir, lai priekšēdētājs piedod, es pateikšu, ko, kāpēc šūmējās tauta. Tauta šūmējās tāpēc, ka
direktore tika iecelta bez konkursa. Vispār jau šeit ir Elits kundze, kur ar konkursu stingri var netiec, kā tas notiek valstī. It kā es esmu pārlasījis visu to, kad var, pašvaldībās var arī iecelt. Ja viņš ir vietējais cilvēks vai viņam lieli nopelni, var it kā bez konkursa. Es priekšlikumu. 15 sekundes. Atvainoties, tātad aizpūtas domē, atvainoties, vai neteiksim Arts kundzei, atvainoties tautai, ja, varbūt publiski, vai kā, kad ir kļūda bijis. Bijis ir kļūda. Un organizējam konkursu. Un Arts kundzei ir tiesības arī piedalīties konkursu. Un organizējam konkursu, un konkursu ceļā iegūstam jaunu priekšnieku. Tas ir mans viedoklis. Piedodiet, es to neuzstāju, es tik tā izsaku. Un es jums pasaku, šūmes būs viss noklapušas. Viss būs kādīgi. Paldies.